trešā diena, nu, turpinās tāds, nu, nekas vārds sakot, nu, no paša rīta es tagad satieku vienu kaut kādu reindžeru, es tagad saku, kur jums kaut kas ir, nu, nu tu man davai pasaka, kā čalis čalim, nu, nu, pasties man acīs un pasaka, zin kā. Es saku, nu, jā, nu, tur pabrauc 10 km un tad jāpaiet tās bišķiņ, tā kā tur pa kalnu uz leju, jā, nu, tur tāds muktaciņas, domāju, ir beidzot, nu, paldies Dievam, zin, trešā diena, nu, zodierīt, ja var, visu laiku nevar turēties, jau, zin, pats tā kā Hugo Boss. Nu, Hugo Boss liek iekšā, bet, nu, beidzās mazā pudelīte, bet baigi labais, tad cita forša tāda atraudziņa mīkst pēc citroniņa nāk ārā. Nu, un tagad, jā, atnāk pa šitā te ceļu, un te nevien nav, var sakot, es atnāk, tagad domāju, nu, kioskiņš kaut kāds, nu, maz dzertuvīt vai kas, ne, te kaut kāds sūda ūdens kritums kārtējs, jā, apkārt nav, viss te cita ceļa nav, te nav, viņš karoči man apdīrs. Uz kaut kādu sūdu ūdenskrītumu atzina, nu, nafik tas ūdenskrītums. Nē, nu, it kā smuks, jā, nu, es neko slikt nevaru teikt, bet, nu, piemēram, nu, kāpēc šeit neuztaisīt kafejnīcu, ka tu sēdi normāli pie soga un skaties dabu, jā, nu, tagad tā kā tāds dauns, zin, vazājies apkārt. Nu, var sakot, tagad eji tālāk, nezinu, brauc pa to parku meklējos, nu, šis vairs nav kā kādu Litchfield, nu, te vajadzētu taču būt, ka viņi kaut ko arī lieto. Nu, es neticu, ka skaidrā, vot, pa visiem tiem tur mežiem var daudzīties, nu, nevar to cilvēks darīt. Nu labi, tagad brauks meklēties.